No grāmatas Ar Dievu sirdī, pēdas smiltīs. Es sēžu jūras krastā, veros pēdu nospiedumos smiltīs, pēdu nospiedumos, kur ieiet jūrā, pār vaigu man tek vientuļa asara. Gadu atpakaļ, tieši tāpat, sēžot vakar saulrietā jūras krastā, es ieraudzīju tevi, kā Afrodīti, iznākam no jūras viļņiem. Nespēju atraut acis no tava stāva, kas atspoguļojās rietošās saules vizļojošā viļņu ņirboņā. Mūsu acis skatieni sastapās, un kā strāvas trieciens izskrēja cauri visam manam ķermenim, jo pēkšņi ļoti skaidri apjautu, ka esi tā sieviete, kuru visu mūžu esmu meklējis un ilgojies satikt. Tu pirmā uzrunāji mani, bet es kā apstulbis tevī vēros, nespēdams pateikt ne vārda, tikai smaidīju, liekas savu muļķīgāko un tai pašā laikā svētlaimīgāko smaidu mūžā. Klusēdams pasniedz tev protēt vielu, bet tu noraidoši papurināji galvu, izstaipījies un iesmējies, jautri, nebēdnīgi. Šie smiekli bija kā dzirkstošs šampānietis, un manai ausī kā vistīkamākā muzika. Ar abrīnu un baudu vēroju tavus garos, skaistos, mitros matus, ūdens piliens uz tavu saulē iedagušā labi veidota auguma, saules star rotaļ šajās jūras ūdens lāsēs. Mēs runājamies par visu un neko. Draiskojamies kā bērni, saduvušies rokās. Gājām pa naksnīgo liedagu, gar jūras krastu, līdz nemanot sāk aust rīta gaisma. Mūs uzreiz satuvināja kaut kas vārdos neaprakstāms, kaut kas stiprāks par pirmotnēju kaisli. Varbūt tā bija mīlestība no pirmā acu skatiena. Nezinu. Zinu, ka mūsu dvēseles bija meklējušas vienu otru jau sen. Tu teici, ka liekas, es pazinusi mani visu savu mūžu, un es jūtos tāpat. Skatījāmies, sajūtām viens otrā to savu pusīti, kuras pašam pietrūka, vai arī bija dziļi apslēpta. Šajā naktī mūsu sarunas ritēja dvēseļvalodā. Mēs arvien biežāk sākām satikties, un katra tikšanās reize bija kā pirmā. Es atklāju sevī mīlestību, kādu liekas agrāk nemaz nepazinu. Abi domājām, cerējām, ka tas turpināsies mūžīgi, līdz mūsu vidū uzradās nelūgt ciemiņš, bailes vienam otru pazaudēt. Bet tieši caur šīm bailēm sākām viens otru zaudēt. Caur bailēm vilties, neticību, neusticēšanos, greizsirdību, kontroli. Jo lielāks bija bailes, jo vairāk attālinājāmies viens no otra. Mēs domājam, ka tā ir mīlestība, kas sāp un liek ciest, bet tagad saprotam, ka ne mīlestība sāpēja, bet mūsu ievainotā lepnība un egoisms. Nesapratām, ka šis starp mums krāšņi uzplaukšais zieds ir jākopja. Jākopja abiem, kā visdārgākais, kas cilvēkam dots. Mēs gribējām noķert, apskaut, noturēt sapni. Vēlējāmies, lai šis sapnis nekad nebeigtos. Sapņus nevar noturēt, sapņus var tikai realizēt. Nu viens sēž jūras krastā, skumji raugoties smiltīs iemītajās pēdās, kas ieved jūrā, pār vaigu. Man rit vientuļa asara. Visdārgākais uz šīs zemes ir cilvēka attiecības skaistums. Sargāsim to.